Sveiki! Šis ir vēstījums cilvēkiem, kas ikdienā, gadu gadiem, iespējams ne pirmo gadu desmitu, intensīvi lieto internetu. Es padalīšos ar jums kādā pieredzē, kas ir balstīta 2019. gada notikumos manā dzīvē. Tas bija laiks, kad es ikdienā darīju ļoti daudzveidīgas dažādas lietas, kas ir saistītas ar manu ģimeni, ar darba iespējām, ar radošo darbu, sabiedrisko darbu un daudz ko citu, ko veicu tolaik, ieskaitot arī sportošanu. Taču notika, ka agrā 2019. gada pavasarī pēkšņi mana veselība, tā teikt, sabruka. Es paliku guļošs gultā bez spēka, mani pārņēma spēcīgi reiboņi, un, kad es nokļuvu dažādās Rīgas slimnīcās uz pārbaudēm, viņi neko nespēja uziet. Bet, par visu pēc kārtas, kas notika? Pirmās pazīmes, ka kaut kas nebūs īsti labi ar veselību, bija jau 2018. gadā. Un tolaik es centos meklēt cēloņus, kas īsti notiek, kāpēc ir tā, ka pēkšņi esot kustībā, man parādās dzīvē reiboņi. Es apzinājos to, ka kopumā es pieturējos pie veselīga un atbildīga dzīvesveida. Tas ir ne tikai stāsts par to, ka es nesmēķēju, nedzeru, sportoju, centos arī apzinīgi, veselīgi, regulāri ēst. Tas ir vēl vairāk stāsts par to, ka no visas savas sirds, apziņas un dzīves gudrības es centos meklēt pašu labāko sev un saviem bērniem, savai ģimenei, cik man tas bija iespējams tajā laikā. Taču lūk, kas notika kādā no tādām reizē vasarā, kad es devos uz kādu darba vietu, kur jau bija tolaik strādājis apmēram 4 vai 5 gadus. Bija tā, ka tā kā tā darba vieta bija nepārāk tālu no manas mājas, es devos šad un tad uz to arī braucot ar velosipēdu. Un notika, ka braucot mērenā ātrumā, kad bija nobraucis apmēram 4-5 kilometrus, pēkšņi sajūtu, ka man paliek slikti. Un bija tādas epizodes, kur es braucot ar velosipēdu sabruku. Fiziski sabruku. Brīnumainā kārtā zilumi no tā man nebija, taču bija atsevišķas reizes, kur pēc tam, kad es jūtu, ka atkal paliek slikti, es zvanīju savai jau bijušajai un lūdzu, lai viņa brauc man pakaļ. Tad arī viņai piebraucot ar mašīnu klāt, viņa arī bija lieciniece tam, ka es tiešām fiziski sabruku. Un tagad es izstāstīšu detaļas. Tādas epizodes, kad es sabruku, bija kādas 4, 5, varbūt pat 6, kad līdz darba vietai es īsti netiku. Un katrā no tām reizēm man bija līdzi mugursomā ieslēgta planšete Wi-Fi režīmā. Cilvēki, kas šo jautājumu ir pētījuši, zina, kāpēc es akcentēju šo. Tāpēc, ka tādā situācijā, kad cilvēkam ir ieslēgts Wi-Fi, šo iespēju var izmantot arī kā ieroci pret cilvēku, radot pret viņu tādu starojuma intensitāti, kas var traucēt cilvēka veselībai, imunitātei un spējām kontrolēt savu ķermeni. Par to es pastāstīšu arī kādā citā reizē vairāk, taču ejam tālāk. Kad tas notika, es nonācu, kā jau minēju iepriekš, dažādās slimnīcās, kur mani pārbaudīja, piemēram, infektoloģijas centrā, kur neko neuzgāja. Tur es pabiju pat 2 reizes, jo pēc tam, kad biju sabrucis 2019. gada 18. martā, es apmēram ar 10 dienu intervālu nonācu tur vēlreiz, jo atkal palika slikti. Veicot dažādas veselības izmeklējumus Latvijas slimnīcas, manā veselībā pamatcēloņus neatrada. Taču konstatēja tomēr ko neparastu. Ārstējošā daktere pienāca pie manis klāt un sacīja, ka tad, kad tika veikta smadzeņu encefalogramma, tad ārstējošais dakteris esot norādījis uz to, ka ir zinātniski un medicīniski neizskaidrojama smadzeņu darbības plūsma. Un te arī ir tas jautājums, kas rada šo medicīniski un zinātniski neizskaidrojamo smadzeņu darbības plūsmu? Cilvēkiem, kas ikdienā lieto internetu, manis sacītajā arī ir atbilde.
šis te starojums, elektromagnētiskais starojums, kas ir piesātinājis mūsu dzīvi un kam ir uzkrājošs efekts. Par to skolās un augstskolās nemāca, par to skaļi nerunās mediji. Bet bija laiki, kad cilvēki, kam gods un sirdsapziņa ir pār varu, bija pauduši atklāti, kas patiesībā notiek ar šo pārēju no dažādiem 2G uz 3, 4 un tālāk uz 5 un plānots ir vēl to attīstīt. Stāsts ir ne tikai par nosaukumiem. Stāsts te nav par to, ka internets kļūst stabilāks, labāks un tam līdzīgi. Šeit stāsts ir par to, ka šī ir tehnoloģija, kas paredzēta armijas sistēmām. Šis ir arī NATO projekts. Būtībā visa modernā pasaule tiek pārvērsta, ja var tā teikt, par digitālo koncentrācijas nometni, kur cilvēki tiek uzraudzīti patiešām 24 stundas diennaktī, kamēr viņu ierīces ir ieslēgtas, un tās ir ieslēgtas daudziem no mums tiešām visu diennakts laiku. Taču atgriežoties pie tā, kas var notikt ar cilvēkiem, kas ikdienā gadiem ļoti daudz lieto internetu. Kā jau minēju, šis starojums uzkrājās un pienāk brīdis, kad cilvēka imunitāte sāk manām pieklibot. Tas var notikt pēkšņi, tas ir tā kā zibens spēriens, taču tas nenovēršami nāk. Un cilvēki neapzinīgi rīkojās ar savu veselību. Daudzi no mums dara to tā, it kā tas viss būtu bez jebkādām sekām, nesaprotot, ka viss šis sākums kopš tiem laikiem, kad internets parādījās līdz pat šim brīdim un arī turpmāk, ir vienvārds sakot eksperiments. Jā, tas ir eksperiments ar visu mūsu veselību. Un pieminēšu, ka jo īpaši apdraudēti šajā sakarā ir tieši bērni, paši mazākie. Daudzi no vecākiem, lai būtu iespēja mājās padarīt darbus, veikt pienākumus, dažkārt saviem bērniem iedod rokās ierīci, un visbiežāk tas notiek pat stundām, kad bērni pavada laiku ierīcēs dienu no dienas. Arī viņi piedzīvo šo elektromagnētiskā starojuma intensitāti, kas uzkrājās viņa organismā. Un pēc tam, kad nāk tie gada laiki, kad imunitātes ir mazāk, kad spēki uzkrātie izsīkst, tad cilvēki ko dara? Dodās pie dakterīšiem, pie speciālistiem, un viņi izraksta viņiem palīdzību. Bet tā palīdzība kā nenāk, tā nenāk, jo no gada uz gadu notiek viens un tas pats. Un tas ir ne tikai stāsts par to, ka cilvēkiem parādās arvien biežāk saaugstēšanās slimības, manis pieminētās tādas problēmas kā reiboņi, galvas sāpes. Bet parādās arī tādas, kas agrāk nebija tik ļoti raksturīgas cilvēkiem, proti, ka asiņo deguns bērniem un ne tikai bērniem, lietojot ierīci. Ja atceramies agrāk tādi laiki, kad bērni sportoja, bija, tā teikt, satrakojušies, tad reizēm tā mēdz būt. Protams, arī citi iemesli tam var būt. Taču es pamanīju tādu kopskarību, ka deguns asiņoja maniem bērniem, gan manam dēlam, gan manai meitai, lietojot internetu, planšetē, piemēram, vai telefonā. Tad kā tas tā var sagadīties? Ja tas notiek īsā laikā, un ja arī ir cilvēki, un arī es tam esmu liecinieks, kas apliecina, ka pat sazinoties pa telefonu, viņi ir bijuši spiesti pāriet no modernākās versijas telefonu uz podziņu telefonu, jo īsi sakot, viņiem ir sāpējušas ausis vai galva no tā starojuma, ko viņi saņēma, runājot pa telefonu, turot klausuli pie auss. Citi šī iemesla pēc ir pārgājuši uz opciju lietot telefonu skaļajā režīmā vai arī ar austiņām. Bet es nerunāju par tām austiņām, kas ir vēl viens papildus starojums cilvēku veselībai. Kas meklēs atbildes, sapratīs, par ko ir stāsts. Un uz to es arī aicinu cilvēkus būt rūpīgiem.
domāt par savu veselību un sargāt savus bērnus, jo vēlreiz teikšu, to jums šajā laikā, kur ir neskaitāmi morālie kropļi, kas seko naudai, skolās un augstskolās, to jums nemācīs. Par šo, ja runās, tad runās klusiņām. Nepiedalieties šajā eksperimentā ar savu veselību un savu bērnu veselību. Domājiet, meklējiet atbildes, runājiet par to, un atbildes nāks. Šī patiesība par to, pie kā novedīs šis te interneta eksperiments, ir paredzama, diemžēl skarba, lai Dievs dod, ka man nebūtu taisnība.